Šodien Saeimā uzticības balsojums jāiztur aizsardzības ministra Ināra Murniecai un jau to daļu vairāk. Vēstīs mūsu kolēģe Madara Līcīte. Jā, un šobrīd arī ar Saeimas namu esam sazinājušies. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt. Skatītājā Ināra Murniece ir pirmā Kariņu valdības ministra šī sasaukuma laikā, kuras demisija tiek pieprasīta. Un uz sarunu pievienojas mums Aleksijs Rosļakovs no partijas Stabilitātei, tādēļ, ka divas opozīcijas partijas no trim prasa izteikt neusticību aizsardzības ministrei Ināra Murniecei. Labrīt, un kādēļ šāds solis, kādēļ jūs prasat viņas demisiju? Labrīt. Pirmais un pati svarīgākais – mūsu frakcija taisnīgums ir pirmajā vietā. Mēs absolūti atklāti neuzskatām, ka Murnieces kundze un Nacionālā apvienībā ir tie cilvēki un tā politiskā apvienība, kurā ir organizējusi šo iepirkumu. Bet šeit ir politiska atbildība. Mūsu skatījumā, ja konkrēti viņas pilnvaras laikā konkrētais šausmīgais iepirkums uz 4 miljārda tika atklāts, tad mēs piedāvājam viņai rīkoties izlēmīgi. Pirmais – visi valsts sekretāri ārā no darbā, juridiska pārvalde, iepirkumi, visi ministrijas darbinieki, kuri pielikuši roku konkrētam iepirkumam, ir jābūt atbrīvotiem no amatiem. Šeit nevajadzētu sagaidīt nekādus papildus dokumentus vai izmeklēšanas iestādes pierādījumus. Šeit politiski jārīkojas. Un, protams, ja konkrētajā situācijā ministrs nav spējīgs rīkoties politiski atbildīgi un valstiski atbildīgi, tad šeit viņa demisija ir neizbēgāma. Jums ir šaubas? Par ko tieši? Par Murnieces kundzes spēju rīkoties atbildīgi. Jau otrā nedēļa, kad konkrētais iepirkums tika atklāts, tika saprasts, ka, piemēram, sākotnējais cipars no 8 miljoniem tika pārtērēts uz 220. Mēs ļoti labi redzējam, kas notiek Krišņa Kariņa valdības laikā ar tiem ministriem, kuri cenšas izterēt vairāk nekā viņiem ir. Mēs to redzējam uz veselības ministrijas piemēra. Tad es arī šaubos, ka konkrēts iepirkums iepriekšējais ministrs nav saskaņojies ar valdības vadītāju. Es domāju, ka šeit konkrēti Murnieces kundze ir pilnīgi visa informācija, lai rīkoties politiski strauji. Un šeit es noteikti aicinātu Nacionālo apvienību neļaut ganīt zaimot savu dižu tēlu. Šeit vajadzētu rīkoties asi, neatkarīgi no tā, kura koalīcija tu esi. Šodien deputātiem būs jālēm arī par opozīcijas sagatavoto pieprasījumu par šo ēdinātāju, par šo firmu. Ko jūs vēlaties panākt? Uz dotu momentu ir ļoti svarīgi papildus politiski pierādīt, ka konkrētais iepirkums ir sarunāts. Nu, šeit ir acim redzami, ministrs to nenoliedz, ministrijas darbinieki arī, valsts sekretāri arī piekrīt, ka konkrētais iepirkums ir bijis, nu, acim redzami, sarunāts iepirkums. Līdz ar to mēs vienkārši papildus dodam iespēju Murnieces kundzei pieņemt šo lēmu, mēs viņai palīdzam. Šajā konkrētajā gadījumā opozīcija nāk talkā Nacionālajai apvienībai, lai viņai būtu lielāks spēks un pretestība konkrētā iepirkuma laikā. Es gribu vērst jūsu uzmanību, ka, piemēram, OECD, nu, mums prasa, lai mēs izietu no pelēkās zonas, bet izrādās, ka mums arī valsts sektora pelēkā zona ir vienkārši milzīga. Tas arī nav pareizais signāls mūsu sabiedrotēm Amerikas Savienotām valstīm vai NATO bloka aliansām. Ja? Līdz ar to jārīkojas strauji un šīs nedēļas laikā. Jūs pieminējat politisko atbildību. Pirmās instances tiesa vakar lēmus, ka jūsu frakcijas deputāti ir pienākās viņai sots. Kā vērtēt to? Vai viņai nebūtu jānoliek mandāts, ja tiesa lēmus? Pirmais un pati svarīgākais, ka konkrēts tiesnesis, kurš izskatīja Glorijas Grefcovas lietu, ir ļoti objektīvs. Absolūti visi advokāti saka, ka tas ir ļoti augstas kompetences profesionāls. Līdz ar to apšaubīt viņa lēmu ir diezgan sarežģīti. Attiecību uz to, vai Glorija turpinās tiesvedību, tas ir viņas lēmums, un mēs noteikti viņu atbalstīsim. Jo šeit cilvēks uzskata, ka viņš nav vainīgs, un viņam ir visas tiesības to pierādīt. Arī mūsu tiesvedības sistēma pieļauj tomēr vēl trīs instances, ka to var izdarīt. Vai viņai nebūtu jānoliek jūs pret mandāts? Manā skatījumā viņai uz dotu momentu ir ļoti svarīgi priekš sevim saprast, kur viņa atrodas un kādu solījumus viņa deva saviem vēlētājiem. Ja vēlētājs uzskata, ka viņai ir tiesības turpināt cīnīties par savu, teiksim, taisnīgumu, tad viņa var to turpināt darīt. Un viņu, jūs esat pārunājis ar viņu arī šo jautājumu, viņu nozīmē arī pārsūdzēs? Es domāju, ka mēs šodienas laikā ar viņu satiksimies, mums šodien būs frakcija un noteikti ar viņu apspriedīsim šo jautājumu. Šajā brīdī jums teikšu paldies par sarunu. Kolēģi, jums vārds un tagad atgriežamies Zaķu salā.